Kā aizpildīt gada ienākumu deklarāciju par 2018. gadu detalizēti? Lai aizpildītu un iesniegtu gada ienākumu deklarāciju detalizēti, pieslēdzieties portālam latvija.lv, portāla meklētājā ievadiet atslēgas vārdus gada ienākumu deklarācija un noklikšķiniet uz pogas meklēt. Noklikšķiniet uz pakalpojumu kartītes gada ienākumu deklarācija nosaukuma ar zilu e-pakalpojuma simbolu. Noklikšķiniet uz saites Vid elektroniskās deklarēšanas sistēma. Interneta pārlūkā jaunā cilnē tiks atvērta EDS mājas lapa. Identificējieties sistēmā ar piešķirto lietotāja vārdu un paroli vai vienu no portāla latvija.lv piedāvātajiem identifikācijas veidiem. Jūs esat veiksmīgi pieslēdzies Valsts ieņēmumu dienesta elektroniskās deklarēšanas sistēmai. Sadaļā Gada ienākumu deklarācija noklikšķiniet uz pogas Atvērt. Noklikšķiniet uz pogas Sagatavot. Izvēlieties gadu, par kuru iesniegsiet deklarāciju. Pirms izvēlaties deklarācijas aizpildīšanas veidu detalizēti, izlasiet, kādos gadījumos jāaizpilda šāda iesniegšanas forma. Izvēlieties deklarācijas aizpildīšanas veidu detalizēti. Jums tiks sagatavota gada ienākumu deklarācija ar Valsts ieņēmumu dienesta datubāzē esošiem datiem. Ja vēlaties atgūt nodokļa pārmaksu par attaisnotajiem izdevumiem un deklarēt savus ar nodokļa neapliekumos ienākumus, kas pārsniedz 4000 eiro, jums būs jāizmanto pielikumi D1 un D4. Piereģistrējiet attaisnoto izdevumu dokumentus deklarācijas pielikumā D4. Pielikumā D4 noklikšķiniet uz pogas Pievienot maksājuma dokumentu. Aizpildiet nepieciešamo informāciju. Laukā attaisnoto izdevumu veids izvēlieties izdevumu veidu – ārstniecība, izglītība, ziedojumi un dāvinājumi vai ziedojumi un dāvinājumi politiskajai partijai. Norādiet personu, uz kuru attiecināms attaisnojuma dokuments. Laukā attaisnojuma dokumenta rekvizīti pievienojiet attaisnojuma dokumenta datni. Lai pievienotu dokumentu, tam ir jābūt ieskanētam vai nofotografētam un saglabātam jūsu datorā. Noklikšķiniet uz pogas Choose File un pievienojiet attaisnojuma dokumenta datni. Ievadiet attaisnojuma dokumenta datumu. Ievadiet attaisnojuma dokumenta numuru. Ievadiet pakalpojuma sniedzēja reģistrācijas numuru vai personas kodu. Pakalpojuma sniedzēja nosaukums parādīsies automātiski, ja pakalpojuma sniedzējs ir juridiska persona. Ievadiet attaisnoto izdevumu dokumentā norādīto summu un summu, ko sēdzis apdrošinātājs, ja tāda ir. Noklikšķiniet uz pogas Saglabāt un aizvērt. Attaisnoto izdevumu dokuments ir saglabāts. Nepieciešamības gadījumā reģistrēto dokumentu var labot, noklikšķinot uz zīmuļa simbola rūtiņā labot. Ja jūs esat pārdevis personīgās mantas, piemēram, nevajadzīgas mēbeles, un saņēmis par to 4300 eiro, šī summa ir ar nodokli neapliekama, taču tā obligāti ir jādeklarē. Atveriet pielikumu D1 un aizpildiet nepieciešamo informāciju. Ievadiet ienākuma izmaksātāja reģistrācijas kodu vai personas kodu, nosaukumu vai vārdu un uzvārdu, ja tas ir zināms. Izvēlieties ienākuma veidu – ienākumi no sava īpašuma atsevināšanas. Ievadiet saņemtā ienākuma apmēru ailē bruto ieņēmumi un neapliekamie ienākumi. Jūs esat deklarējis ar nodokli neapliekamos ienākumus. Turpiniet papildināt un precizēt informāciju. Sadaļā Iesniedzamā informācija atzīmējiet sadaļas, kuras iesniegsiet ar šo deklarāciju. Ja nepieciešams, aizpildiet citus deklarācijas pielikumus ar informāciju, piemēram, par savu saimniecisko darbību, ienākumi, izdevumi un citi. Pārslēdzot sadaļas, ievadiet iesniedzamos datus. Norādiet savu bankas konta numuru, uz kuru pārskaitīt pārmaksas summu, ierakstot to rūtiņā
konta numurs. Ja bankas kontu jau esat norādījis agrāk, sistēma piedāvās izvēlēties to no kontu reģistra. Atzīmējiet, ka šis ir pirmreizējs dokuments. Pārbaudiet un atzīmējiet rūtiņu ar apliecinājumu, ka deklarācijā norādītās ziņas ir pilnīgas un patiesas. Noklikšķiniet uz pogas Pārbaudīt un saglabāt. Pārliecinieties, ka dokuments pārbaudīts un saglabāts bez kļūdām. Noklikšķiniet uz pogas Iesniegt. Jūs esat iesniedzis gada ienākumu deklarāciju. Lai pabeigtu darbu sistēmā, noklikšķiniet uz pogas Beigt darbu.